par mata tiesu no lielas traģēdijas. Tā var teikt par vairākiem gadījumiem nedēļas nogalē, kad tālo aiz bojām aizpūta vairākus atpūtniekus, kur jūrā bija devušies ar peldriņķiem vai matračiem. Viens no viņiem bija 9 gadus vecs zēns. Rīgas pašvaldības policijas glābēji atgādina, ka peldriņķi rada viltus drošības sajūtu, bet biedrība peldē droši iestātos par to aizliegumu atklātos ūdeņos. Turpināja Kīnce. Svētdiena bija dramatiska. Vispirms vakar buļļos uz piepūšamā peldrīka jūrā iepūta 9 gadus vecu zēnu. Nu, nobijies? Ļoti. Rīgas pašvaldības policijas glābēji viņu satika pagalam pārbijušos un nogādāja krastā. Pēc dažām stundām līdzīgi notikumi risinājās vecāķu pludmalē. Tur ar piepūšamu rotaļlietu krastā saviem spēkiem nespēja nokļūt 2 jauni vīrieši. Visi šie cilvēki bija par mata tiesu no lielas nelaimes. Atspries kājām! Bojas ir aptuveni 100-120 metri no krasta. Analizējot to video materiālu, iespējams, ka tika aizpūsts jau 250-300 metri no krasta. Tas ziļums varētu arī sasniegt 4-5-6 metrus. Jā. Ja mēs skatāmies bērnu tiesību aizsardzības likuma izpratnē, tad bērns var būt viens. Bet, ja mēs skatāmies tā tīri cilvēcīgi, tad ūdens vide ir īpaši tāds liels drauds un atpūšoties vecākiem pie ūdens savas atvases bērni ir jāpieskata un svešu bērnu nav peldvietā pie ūdens. Liels apdraudējums šādos gadījumos ir arī temperatūras atšķirības. Tie var būt arī plus tuvu 30 grādiem. Savukārt ūdens temperatūra var nesasniegt pat 12 grādus. Un šīs te temperatūru tātad izmaiņas rada tiešām ļoti lielu risku, tāpat arī straume. Šodien vecāķos vējš no jūras. Karogi pie glābšanas stacijas brīdina, ka peldēties ir bīstami. Cilvēki vienalga met svīņos. Bērns pie jūras pārsvarā pieskata vecvecāki. Visi dzirdējuši par nelaimi ar jūrā iepūsto zēnu. Mazbērns neizlaižot no acīm. Mēs kopā iesiem jūrā un neatpuskājam. Nelaižam vaļā. Visu laiku esam blakus. Nē, tas ir ļoti bīstami. Es atceros vēl savā bērnībā Jūrmalā, cik nav bijuši nelaimes gadījumi, pat pionieru nometnēs. Un tagad, kad vējš, viļņi, un kad zināms par bīstamajām straumēm. Tie piepūšamie maisi un kas tie āpļi, viņi arī viņu vienkamer ir. Ja viņš pārplīst, tad ir viss čau. Biedrības peldam droši vadītāji vēlētos, kaut piepūšamie pūšļi un peldriņķi vispār tiktu aizliegti. Mēs visu nekad nerekomendējam. Tā ir tāda viltus drošība uz ūdens, un vecākiem tā nav atpūta. Tur ir jābūt nepārtrauktai uzmanībai uz bērnu, skatam un jā, uz pūšļu tad vēl vairāk. Nu, respektīvi tas, ko mēs iesakām, ja arī ir bērni, tad vecāki atrodas nevis krasta līnijā, bet iekšā ūdenī, un bērns ir starp vecāku un šo krasta līniju. Ja ir krasta vējš, glābējiem esot vismaz 5-6 izsaukumi dienā, kad kādu iepūš jūrā un jāsteidz glābt. Tāpat pieaugušie mēdz pamanīt aizpūstu riņķu un peldētam pakaļ, pārvērtējot savas spējas. Arī tas var būt dzīvības cenā. Aikīns Kaspars Markus, Latvijas televīzija.